Un man vecāki ļoti ātri izšķirās, kad es biju jau maziņa, un tad man mamma audzināja vienu, un tā kā netika, tā kā viņai bija grūti audzināt mūs ar brāli divatā vienai, un tad mēs augām ar brāli divatā tikai lielāko daļu, viens otru uzmanījām. Un tā kā mēs bijām tikai divatā, tad nu, ātri aizmaldījāmies no patiesā ceļa, un jau kaut kādos 13 gados es tiešām katru dienu sāku pīpēt un dzert, un nonācu līdz tādai situācijai, ka, nu, es nesapratu, kāpēc es dzīvoju, neko es nesapratu, jo neviens man nebija. Un tāds, ar ko es varētu parunāt, visi draugi, viņi arī bija tādi, nu, iedzeram kopā, bet, nu, ikdienā nekas. Un, jā, rezultātā es tiešām mēģināju vairākas reizes izdarīt pašnāvību. Tas neko nepieveda, nu, nekas neizdevās, vienmēr kaut kādīgi notika, kaut kas, es pat brīnījos. Izdaru to, neko nevar izdarīt. Un es biju ļoti dusmīga par to, un vienkārši es biju apsolījusi sev, ka es vienkārši nodzeršos līdz tam, kamā es nosprākšu. Vienkārši tā biju pateikusi sev. Un tā es arī dzīvoju. Tad, kad man jautāja 16 gados, vai es gaidu savus 18 gadus, tad man bija atbilde tāda, es līdz 18 gadiem nenodzīvošu. Bet nu, iznāca tā, ka nu, tiešām mamma nezināja, ko ar mums darīt, jo man dzīve bija drausmīga. Un mēs pārcēlāmies uz vienas vietas, uz otru vietu, jo nu, viņa nezināja, kā mēs tur bijām, tur tie draugi ir, viņš domāja, varbūt no draugiem aizvedīs prom, būs savādāk. Tā mēs aizbraucām dzīvot uz Cēsīm, bet nu, Cēsīs sākās kaut kādu jocīgu, man likās visi cilvēki sajukuši prātā. Nāk pie manīm, ir katrs gandrīz ik pa brīdim kāds kaut ko stāsta par Dievu, es saku, nu, viņi visi sajukuši prātā, es nesaprotu, kas ar viņiem notiek. Bet nu, ne, nu, bet, nu, domāju, nu, Dievs nav, un ko viņi man stāst, un vēl pa Bībeli kaut ko, nu, galīgi traki. Bet kaut kādīgi beigās Ziemassvētku, kaut kāds Ziemassvētku pasākums bija. Man mamma jau sākusi, ka ietu bija uz draudzi vienu vasaras svētku draudzi Cēsīs, jo, nu, viņa arī teica, viņa man nesen teica, viņa saka, viens no iemesliem, kāpēc es sāku iet uz draudzi, tas bija tieši tu, jo nu, viņa nezināja, ko darīt ar mani, jo viņa redzēja, ka vienkārši man dzīve brūk kopā. Un tajā Ziemassvētkos tieši man nebija, ko darīt. Tas bija brīnums, jo parasti man vienmēr bija tur tusiņš, tur kaut kādi draugi, tur kaut kas. Bet tajos Ziemassvētkos man nebija, ko darīt, un tad mamma saka, varbūt atbrauks līdzi tur uz draudzi. Es tā, labi, varbūt, nu jā, nu Ziemassvētku vienkārši mājās pie vieniem. Es aizbraucu, es skatos, man priekšā viena draudzene. Es zinu, ka es ar viņu kopā tikko dzēru, tikko pīpēju. Es vienmēr biju domājis, ka uz draudzi nāk tikai svētie, un ko es tur darīšu. Bet, nu, labi, viņi tur ir. Es skatos, nu, jā, cilvēki tādi mīļi. Es to mīlestību nebiju izbaudījusi. Es meklēju pie puišiem mīlestību, bet, nu, vienmēr vīlos. Nu jā, un tad es sāku lēnām garām iet uz to draudzi. Protams, pirmais pusgads pagāja grūti, jo es īsti nesapratu, ko es tur daru un kāda jēga no tā visa. Bet nu es gāju, pati nesapratu, kāpēc. Lēnām garām, viņi visi tik mīļi, un man tā mīlestība tā pievilka. Es domāju, Dievs, ja mani var mīlēt tādu, kāda es esmu, kāds tad, nu, ja tu mani var mīlēt, tas ir vienkārši, nu, man tas likās tik brīnišķīgi un... Tad lēnām garām tiešām Dievs mācīja to mīlestību, un, protams, arī tad, kad es atgriezos, protams, bija arī situācijas, kad es vēl tiešām ieslīgu dziļā depresijā un ļoti ilgi pavadīju laiku mājās, vienkārši guļot gultā un neko negribot darīt, bet vienmēr Dievs kaut kādīgi izcēla no tām situācijām un veido tuvāk sev savai mīlestībai. Jā, un šobrīd, nu, šobrīd tiešām es saku, ka Dievs ir ļoti mainījis man dzīvi, pēdējā laikā un visur, kur es esmu gājis. Un, jā, Dievs tiešām mīlestība, un viņš dara pie manas dzīves daudz, ko ir darījis.